jau nedēļa, jauns bungroza redījums ir klāt. Šoreiz nedaudz citādākā formā, man blakus arī jaunais Valmērs Sensons. Bet šajā redījumā iepazīsimies Valteru Vēveru, kurš atgriezies pēc smagas traumas, un tagad dedzina kārtīgi tīkliņu. Īsts ieskats Latvijas-Igaunijas apvienotajā basketbola līgā. Lēnām sāk kristalizēties tās komandas, kas cīnīsies sezonas izskaņā par izslēgšanas spēlēm. Kā redzam, tad līdera pozīcija joprojām saglabā Latvijas čempionu VF Rīga komandu, kamēr papēžiem min Ventspilnīgi un Igauņu speciālā komanda Tallinas Kalebi Kramo. Ronalds Zaķi pārstāvošā debutanta Tallinas piepilsētas Vīmsī komanda, kur viņa pārsteigt ar solīdu sniegu. No Latvijas vienībā astotniekā arī Ogres komanda. Valmiera Glasvijā komanda, kopš jaunā gada demonstrē atzīstamu sniegumu. Izdevies izcīnīt jau trīs uzvaras, kas ļaus panākt Latvijas universitātes pojušu. Traumu nomocītie liepainieki šobrīd cenšās atgriezties uz uzvartāks, lai sezonas izskaņā varētu cīnīties par augstākām vietām Latvijas klubu ieskaitē. Runājot par uzvarām, šajā nedēļā saruna ar Valteru Vēveru, kas nesen atgriezies spēļu apritē pēc smagas traumas sadzirdēšanas. Valters Vēvers, valmierietis. Bērnībā dejojis tautu dejas, basketbols tomēr vienmēr bijis ģimenē. Pēc sudraba izcīnījušies Eiropas U18 čempionātā jauniešiem, devies Spirnejiem, spēlējot Spānijas klubu Andor sistēmu, kā arī savulaik bijis LBL 2 čempions Vidzemes Augstsols komandas sastāvā 2017. Gadā. Kā atzīst pats Valters, viņa mīļākais ēdiens ir karsties suši. Pēc nelielas iepazīšanās skatām, kas Valteram pašam sakāms par savu pieredzi basketbola laukumā. Iziesim cauri šodien, teiksim tā, tam basketbola dzīves stāstam no bērnības un līdz pat šai dienai, kā tu esi nonācis šeit Valmierā, kad drīzāk esi palicis šeit Valmierā, varbūt uzreiz pats var iesākt, kā bērnībā viss sākās, kas bija tie pirmie treneri vai kā vispār basketbola bumba nonāca tavās rokās? Basketbola bumba laikam visu laiku ir bijusi man blakus. Basketbols bijis mīlēts sports mūsu ģimenē, man vecākiem, mammas brālis, vecvecāki visi ir spēlējuši basketbolu, kāds no kurā līmenī, bet jā, tad vienmēr basketbolā es biju iekšā un, manuprāt, arī pirmajā klasītē, ja nemaldos, tad arī pirmo reizi aizgāju. Vecāk aizvedu uz treniņiem, manuprāt, tajā laikā pie Evas Kaufmanis un pie dažus gadus vecākiem puikām. Es atceros, tā arī tas vienkārši aizgāja. Es sāku maz treniņi, kā ko tur ķeparojos, bet tā bumbas laika palikusi rokās. Kur bija šie pirmie treniņi, tu atceries? Manuprāt, varētu būt, ka paši pirmie bija Valmieras Pārgaujas pamatskolā tajā laikā. Un kaut kas notika arī šeit Vidzemes olimpiskajā centrā un bija arī 5. Vidusskolā. Nu, mēs tā tur staigājām no zāles uz zāli, kur bija pieejams, bet tās trīs vietas palikušas atmiņā. Bērnībā toreiz nebija kādi citi varianti, kādus citus sporta veids izvēlēties vai negribējās pamēģināt drīzāk kaut ko? Tā īsti pat nē, pašā bērnībā nē, bija tikai basketbols un es gāju vēl tautu dejās, es dejoju arī, tā kā nebija tā, ka es biju tikai basketbola, bet jā, no sporta veidiem gāju ārā pagalmā, spēlēju futbolu, braukājos ar riteni, braucām uz skatepark, bet tā laika hobija līmenī es gāju tikai uz basketbolu un īsti nekad citā virzienā neesmu skatījies. Ieminējies par tautu dejām? Dziepsvētki, dejusvētki, es tevi piedalījies, cik ir sanācis reizes būt? Uz vieniem dejusvētkiem aizbraucu arī. Kad maz bija, ja? Bija maziņš. Kā patikās vispār? Man patikās, teikšu tādu, nē. Es varu pateikt no savas pieredzes kā dziedātājs, cerējums bijis kā dziedātājs, tas ir vienreiz dzīvē, manuprāt, katram latvietim jāizdzīvot. Jā, es tieši tā arī domāju. Teikšu godīgi, tas bija ļoti sen un es ļoti maz ko atceros tik to, ka bija ļoti karsts un bija ugunsdzēsē, kas lēja virs ūdeni, bet tas pasākums un emocijas, protams, prieks, kad varēja to pieredzēt. Ejam tālāk par basketbolu. Nāk jauniešu izlases, kurā mirklī varbūt tu saprati, ka tu esi tajā vecumā U16 pārāks jau pa saviem ienaudžiem, ka tu vari spēlēt tajā izlašu līmenī un tikt uz izlasēm un uz Eiropas čempionātiem? Tas varētu teikt, ka pirmais bija izlases iznāciens man U14 vecumā, kad bija pirmais tāds mazais Baltijas kausas Rīgā.
Un, bet manuprāt, tā pārliecība vienmēr man ir bijusi, jo tomēr es Valmērā biju viens no tiem komandas līderiem un es jūtos diezgan brīvs laukumā un varēju izdarīt lietas, ko varbūt citi mani komandas biedri nevarēja tajā laikā. Un, bet tādā vecumā tu pat īpaši par to nedomātu, vienkārši spēlē un es teikšu godīgi, es pat manuprāt U14 vecumā vēl tas nebija mans mērķis tur tikt izlasē, es vienkārši spēlēju basketbolu, izbaudīju spēli un tā tas līdz tam noveda. Un pēc tam jau, protams, kad nācu U16 un 18 vecums, tad jau tas sāk palikt par tādu, nu, tu zini, ka tā izlase tuvojās un tev jau tāds sezonas laikā, ka tas tev kļūst par tādu mērķi, nokļūt tajā kandidātu sarakstā, vēlāk iekļūt komandā un līdz ar to tu jau to uzliec savu tādu tā kā mērķi, kas jāizpilda un tu centies izdarīt visu, lai to sasniegtu. U18 izlase, tās noteikti ir šobrīd labākās un pozitīvākās atmiņas, kas ir palikušas tavā īsajā basketbola karjerā. Ko tu atminies par to vasaru, par Sudrabu, ko tu var pastāstīt? Šeit Latvijā bija čempionāts. Teikšu tā, es jau vairākās intervijās to teicu, ka, protams, tas ir neatņemams emocijas un atmiņas, ko es esmu pieredzējis. Un savā ziņā varbūt tagadā tā atskatoties ar draugiem ģimenes runājas, ka, protams, tas viss bija fantastiski, bet ir diezgan grūti, jo tu tik agrā vecumā sasniedz jau tādu, tā teikt, emociju līmeni, kad tu esi arēnā Rīga, tev apkārt ir tūkstošiem skatītājiem, tajā brīdī tu esi tādā emocija, eiforijā, ja var teikt, un ir ļoti grūti pēc tam iet tālāk, jo gribas iet tikai uz augšu, bet mums ir skaidrs, ka 18 gados visu laiku nespēlēs pie pilnām tribīnēm arēnā Rīga un visu laiku nebūs tā kā tikai panākumi, kā bija tad. Arī finālā mēs zaudējām, kas nebija patīkami, bet nu tomēr. Bet tā, neskatoties to, protams, tās emocijas bija neatņemamas un 18 gados spēlēt tur un sasniegt to, ko mēs sasniedzām, lai arī mēs neaizgājām uz galam. Tā ir pieredze, ko nekad neaizmirsīs un tā varētu teikt, bija tiešām šobrīd īstajā karjerā, kā tu teici, tas varētu būt augstākais punkts, kāds ir bijis. Kādam vajadzēja pēc tam tevi piezīmēt, jo tomēr Eiropas Sudrabs liela džeka esat jau un tagad viss nāks tā kā uzreiz noliks uz paplātes, vai tās zvaigznītes kaut kur parādījās jau pašam, kā pašam vismaz likās? Tajā mirklī noteikti bija, vai ne? Es domāju, varbūt tajā, grūti teikt, varbūt tajā brīdī, kamēr tu biji laukumā, protams, kad tajā brīdī tu jūties neievainojams, jo tu esi laukumā, tev atbalst un visas tās emocijas, visas tās, tu esi augstākajā pārliecībā par sevi, protams, bet mūsu komandas galvenais treneris Artūrs Visockis Rubens, manuprāt, izdarīja izcilu darbu. Ne tikai taktiskajā ziņā, bet arī viņš ir cilvēks, kas daudz runā un runā par tēmu vienmēr. Un viņš arī, tie bija viņa vārdi pēc šīs medaļu izcīnīšanas, ko viņš pateica, kas ir, manuprāt, mums visiem spēlētājiem ļoti palicis ar mums, kad lai tas čempionāts nebūtu mūsu augstākais sasniegums, lai tas kalpo kā pakāpiens, kā paliecienis, kā to grib noformulēt, bet lai mēs to izmantojam kā papildus grūdienu un iet priekš, nevis tā, lai tas mums būtu, tā teikt, karjeras augstākie griezti. Un līdz ar to es domāju, ka nē, protams, kaut kādā ziņā tu jūties labi, tu jūties, protams, priecīgs, gandarīts, taču es domāju, pēc tās vasaras tās emocijas jau ārpus nosēžās un sportā tā ir, tu svētdienā tu esi karalis, jo tu esi uzvarējis, bet pirmdienā tu atpakaļ esi zālē un nevienam īsti vairs neinteresē, kas bijis vakardiem, visi skatās tikai uz priekšu un tāpat tās bija to čempionāti. Pēc šī čempionāta devies uz Spāniju, vai ne? Tā sanāca. Jā. Tas vēl sanāca arī vidusskolas pat pēdējais gads. Jā. Kā tu mācījies toreiz esot Spānijā? Kā bija ar mācībām sasaistīt tieši šo? Jā, bija smags lēmums priekšā, jo es zināju, ka es došos uz Andoru, kas spēlē Spānijā. Jā. Es zināju, ka es došos turien jau pirms Eiropas čempionāta, līdz ar to es diezgan laicīgi sāku meklēt risinājumu, kā apvienot tās mācības iespējami augstākajā līmenī, jo sākumā mācīties tālmācībā nebija man pirmais variants, jo man mācības ir bijušas svarīgas vienmēr. Un sākumā likās, ka neizdosies izdarīt to visu tā un neizdosies atrast kaut kompromisu ar savu skolu. Taču es nedaudz pāragri jau aizgāju uz to tālmācību, ar domu, ka tik cik varēšu, tik mācīšos pats un no sevis viss būs atkarīgs no manis. Pirms es aizbraucu uz Andoru tieši pēc Eiropas čempionāta, liels paldies Valmieras Pārgaujas, nu jau valsts gimnāzijas direktorei Agatei Zariņai, kas nāca pie manis ar piedāvājumu, ka to laiku, kamēr es esmu Andorā, es mācos tālmācībā, zem tālmācības vidusskolas, taču
uz eksāmeniem es varu pārnākt atpakaļ uz savu skolu un uzrakstīt eksāmenus zem manas skolas, līdz ar to, lai es šo vidusskolu un atstāt dabūt zem savas skolas, kurā es laikas mācījies un varētu izlaidumā pabūt ar saviem klasesbiedriem un par to milzīgs paldies viņiem. Un tā arī tas izgāja, kad es biju Andorā, es mācījos tālmācībā, mācījos pats. Man palīdzēja arī vecie klasesbiedri, klases meitenes, sūtīja pierakstu klādes, palīdzēja ar varbūt matemātikā, kur es pašam bija grūtāk kaut ko izdomāt, bet jā, un tad pienāca eksāmeni, es pārnācu apkaļ uz Valmieru, norakstīju eksāmenus un pabeidzu skolu zem Valmieras. Pabeidzu skolu zem Valmieras, bet paturpinot šo Andoras tematu pa basketbolu ziņā, kā tu pastāstītu par sevi tad to laiku, kā tu tur attīstījies, varbūt kas varbūt nesanāca vai tieši sanāca vai vispār to gadu, kā tu pats nokomentētu? Tā bija tiešām neatņemama pieredze un es biju tiešām ļoti priecīgs visā tajā laikā, kurā es tur atrados. Protams, bija grūti, bet aizbraukšana tur man atvēra acis uz to, teiksim, kāds spēlētājs var būt, jo aizbraucot uz turieni, es biju tīrs metējis. Es metu tikai 3 punktu metiens un īsti bez tā es neko citu nevarēju izdarīt. Un es biju tāds punktu guvējs, kurš lielāko tiesu koncentrējās tikai uz 3 punktu metieniem. Taču aizbraucot tur, man ļoti paveicās ar treneru korpusu, kuri redzēja manī vairāk nekā tajā brīdī iespējams es varēju. Un ļoti daudz tik strādāts tieši uz manu fizisko spēku. Es turien aizbraucu 18-gadīgs puisis ar 72 kilogramiem. Tas basketbolā ir ļoti maz. Un man paveicās fiziskās sagatavotības treneri, ar kuru tika ievadīts ļoti, ļoti liels darbs. Un ar galveno treneri arī ACB komandā, kuram es patiku un kurš man uzticējās un mēģināja atraisīt tādas manas spēlētāja īpašības, kuras līdz tam es īsti nezināju, ka viņas tur ir. Un līdz ar to gadu laikā es progresēju diezgan daudz, gan kā spēlētājs, gan fiziski. Es biju kļūst spēcīgāks, es varēju iziet caurgājienos, nospēlēt pick and roll. Iemācījos spēlēt aizsardzībā, kas līdz tam manuprāt bija diezgan liels mīnus un tas man ļoti, ļoti palīdzēja. Kas varbūt šobrīd ir tās lietas, kāpēc tu neesi palicis tajās siltajās zemēs? Situācija bija tāda, kad tajā brīdī, kad es tur biju, man bija līgums ar ACB līgas komandu. Bet, protams, es biju pārāk tajā brīdī jauns un negatavs, varbūt arī meistrības ziņā. Nebija vēl tādā līmenī, lai es varētu pirmajā komandā spēlēt, un es spēlēju farmklubā. Farmklubs spēlēja Spānijas 4. Līgā pēc spēku. Es tur aizdīju diezgan labu sezonu, protams, varēju labāk, bet kad beidzās šī sezona, man bija saruna ar kluba ģenerālmenedžeri, kurš teica, ka viņi man redz nākotni klubā, ka viņi redz, ka es varu spēlēt pirmajā komandā. Bet tā brīža otrā komanda, viņš teica, ka īsti neatbilst manam līmenim un vajadzēja kaut ko nedaudz augstāk. Un līdz ar to nācās pienākt pie lēmuma, ka viņi man kaut kur izīrēs. Un sākumā tas bija plāns kaut kur Spānijā, otrā, trešā līga. Un tad mēs ar aģentu un tā laika treneru Roberts Zell, viņš izteica piedāvājumu, vai es nevarētu spēlēt šeit. Mēs ar aģentu nosēdāmies pie galva un sapratām, ja man izīrēs, kāpēc lai es necu spēlēt šeit Valmierā, kur ir Latvijā, kā jau pēdējos gados ir pierādījies, ka neskatoties to, ko cilvēkam apkārt šeit ir pietiekoši augsts līmenis, ļoti labi šeit tiek spēlēts kvalitīvs basketbols un to arī cilvēki, kas saprot basketbolu, novērtē un līdz ar to izdarīt tādu soli, kad atnāca apakaļ uz Valmieru. Šobrīd kāda vēl tev ir saistība varbūt ar to Spāniju, vai šobrīd tu esi pilnteicīgs Valmieras spēlētājs, tev ir līgums ar Valmieru un pēdējā laikā varbūt ar to Andoras komandu nav bijuši nekādas sarunas? Jā, tajā 18. Gadā es noslēdzu 4 gadu līgumu ar Andoras klubu, bet tur bija ierakstīts punkts, ka manuprāt līdz 20. Vai 21. Gada vasarai noteiktam datumam līgumu var laust. Attiecīgi man kaut kādu kompensācijas summu, un tas bija tieši tas brīdis, kad beidzās pagājušā gada sezona, manuprāt, jā. Nu, sanāk, 21. Gada vasara tagad jau. Jā. Un, kad, nē, iepriekšējā, 19.20. Jā, sākās pirmais Covid vilnis, un, kā zināms, kad sākās tas pirmais Covid vilnis, tas diezgan finansiāli ietekmē ļoti, ļoti daudz komandas, un līdz ar to tur sanāca tāda nedaudz algu situācija ar līgumiem, jo es tā kā biju izīrēts uz Valmieru, bet teoretiski tur vajadzēja būt kaut kādām naudas sumām, ko man jāmaksā Andorai priekš manis vai jāmaksā Valmierai. Neieslīgstot sīkumos dienas beigās
Andorai izdevīgāk tajā brīdī bija lavas līguma ar mani izmaksāt to kompensāciju, nekā turpināt man maksāt visus tos gadus. Tad mēs palikām pie tādas norunas un līgums tika lausts attiecīgi par kompensāciju ar norunu, ka mēs paliekam kontaktos un tajā brīdī, kad es esmu gatavs, varbūt tikt izsaukts uz turienu, uz ko arī šobrīd mēs ejam. Es atgriezies Valmierā, kā jau pats minēju, teikt pēdējās sezonas. Ilgu laiku bija izlaidis, kā pats vispār tagad šobrīd jūties un cik procentuāli esi gatavs doties laukumā, ja tomēr cik 6-7 mēneši mēram bija kopš šo pēdējās spēles toreiz? Vasarā izlases treniņu nometnē sanāca tāds diezgan nepatīgs negadījums nokrit zemē, diezgan neraksturīgi, jo parasti, kad tu gūsti tādu traumu, tu tajā brīdī jūti. Nu, ir īpaši ceļgala traumas, tu vienmēr tajā brīdī, kad notiek, teiksim, tas lūzums vai plīsums vai vienalga kas, tu tās parasti milzīgas sāpes, bet manā gadījumā tas bija tā, ka es vienkārši devos caurgājienā, nokritu zemē, domāju, vēl paspēju nolamāties uz tiesnesi un cēlos augšā un sapratu, ka nevar pielikt kāju pie zemes, un tas bija tā dīvaini, jo tā situācija pat nebija tāda, kad liktos, ka tur kaut kas nopietns varētu būt. Taču, jā, un beigās izrādījās, ka bija ielauzts ceļgals krīmslis un bija nepieciešama operācija, un tās operācijas specifikas dēļ nācās izlaist tos 6 mēnešus, un kas, protams, bija ļoti grūti gan mentāli, gan arī fiziski, jo tomēr, kā pats teica, 6 mēneši izlaist un ielikt iekšā basketbolā. Teikšu tā, gaidīju, ka būs grūti, bet cerēju, ka būs vieglāk. Vai šobrīd es esmu gatavs? Jā, es teiktu, ka jā, uz šobrīd es esmu gatavs. Es 3-4 spēles jau esmu aizvadījis un komandai labi rezultāti. Tieši tā, tas ienācis iekšā komandā. Un... Liels prieks par to, bet vai es esmu 100% kvalitērs noteikti? Nē. Ja sākumā likās, varbūt, kad nebūs tik traki, ir tā, ka jūtu ļoti to fizisko iztrūkumu. Varbūt ne īsti tā, ka es fiziski nogurs, bet vienkārši tas, ka nav vairs tas pirmais solis nav tik ātrs, nevar uzlikt tik augstu. Varbūt kaut kādās situācijās ķermeņi tā galvā ir doma, bet ķermenis vienkārši tā koordinācija nav tur un sanāk kaut kā, teiksim tā, nedaudz sačakarēties meistarībā kādos brīžos, bet pozitīvā ziņa tāda, ka izlaižot visu to laiku, esmu skatījies ļoti daudz basketbola no malas, pirmo reizi tik daudz, ir bijis ļoti daudz laika domāt un varētu teikt tā, ka es ļoti daudz labāk nu redzu laukumu. Zinu, kur iedot kādu piespēli, zinu, kā nospēlēt nedaudz gudrāk un par to man liels prieks un prieks par to, ka ar katru spēli jūtu, ka varbūt 1% viņš pienāk klātīm, tāpat arī ar katru treniņu un šobrīd esmu ļoti priecīgs, ka var vienkārši spēlēt. Nelūdz atējot nos no basketbola. Kas varbūt Valmierā ir tāds, kas nav citur? Kāpēc šī ir tā vieta, kur tu pats, protams, nāc no šīs puses, tev varbūt no citādāka skatu punkta ir, bet kāpēc šī ir tā vieta, kur kā basketbolistam attīcīties un vispār šeit dzīvot? Es neteiktu pat tikai, kā, protams, kā basketbolistam šeit. Mēs visi zinām, ka Valmierā ir ļoti uzticami fani. Varbūt pēdējos gados viņi kļuvuši mazāk, bet tāpat šobrīd uz pēdējām spēlēm nāk pietiekoši daudz skatītāju salīdzinot ar citām līgas komandām, un, protams, tas ir viens aspekts. Otrs aspekts, ka te ir superīga infrastruktūra. Mums ir ļoti, manuprāt, viena no labākajām basketbola zālēm visā Latvijā. Svaru zāle, peldbaseins, stadions. Tā kā šeit viss ir pieejams, un tas arī pat ne tikai basketbola ziņā, bet arī no sadzīves viedokļa, kas man vienmēr patīca Somērā, ka tā ir maza, klusa pilsēta, bet šeit ir pieejams pilnīgi viss. Tā ir, mēs vienmēr smējamies, tā ir tāda mazā lielpilsēta. To reiziet uz kīno, to reiziet uz pietiekam labiem restorāniem. Un ir tās atpūtas un izklaides iespējas. Un līdz ar to, manuprāt, tas ir tas, kas tas mazais valmiešu trumpīts, uz ko mēs arī tos iedzīvotājus šeit piesaistam jaunas, notiram, kāpēc cilvēkiem šeit patīk. Kas bija tavs tālgas bērnībā? Uz ko tu tiecies? Kas bija tas cilvēks, uz ko tu skatījies? Vai atceries pats? Nav jābūt basketbolistam, tas varbūt no jebkuras sfēras. Noteikti viens no lielākajiem maniem alkiem vienmēr bijis mans dzīves garumā ir bijis mans tētis. Es ņēmu milzīgu piemēru, kā darīt, kā nedarīt, un viņš man ļoti daudz ir mācījis, palīdzējis, bet tā no basketbolistiem man bija... Nebija tā, ka man bija viens alks, man ļoti patika agrāk Vinss Kārters, kurš bija drausmīgi atletisks spēlētājs, un skatīties viņu bija vienkārši fantastika, un redzēt, kā cilvēks var lidot, kā lekt un kā spēlēt. No latviešu spēlētājiem es noteikti biju Armands Šēle, kurš man ļoti patika tas viņa spēles stils, kā viņš caurgājien
skatīties, viņi bija vienkārši, nu, kaifs, es domāju, ne tikai man, bet lielākajai daļai basketbola līdzekļi. Un jā, tāpat tās Jānis Blūms, Dairis Bertāns, man ļoti patika, ko man bija liels priekšovs arī trenēties kopā un spēlēt. Viņi tā kā, jā, daudz spēlētāji tur varētu saukt. Es esmu no tiem cilvēkiem, kurš nekad nepieturās pie vienas, vienmēr skatos uz daudz dažādiem spēlētājiem, pastos tādām lietām, ko es varbūt varu paņemt, kā piemēru, kaut ko iemācīties un tā. Tā kā mēs esam Valmieras olimpiskajā centrā, mēs esam zālē. Varbūt mums ir iespēja uztaisīt kaut kādu konkursiņu, uzmest kaut kādus trīnīšus vai kaut tādu. Ko tu saki, būtu gatavs? Mierīgi. Aiziet. Skatāmies, aiziet. Tātad pagājušajā daļ Niks neiemet no centra, es iemet no centra un viņš skrēja pāri visam lokumam vairākas reizes šajā nedēļā. Mēs ar Valteru metīsim no tālumtiem līnijas un pēc tam arī vēl no centra centīsimies iemest. Un tas, kurš to neizdarīs vai tas, kurš pirmais tu izdarīs un otram tas nesanāk, tas skrēs pāri četreiz laukuma sānis. Tā kā skatāmies. Gatavs esi? Es esmu gatavs. Aiziet. Šajā tūlīt viss jau beigsies, ka Džeks no centra paim un iemet. Oh! Šodien es nevaru iemest vispār. Ai, nevaru aizvest. Aiziet! Uj, uj! Ai. Jau sākam aizvelsties. Tā labā. Pamēģinu pāris reizes. Tā pagi dāja es vēl mēr. Iet iekšā! Nu labi, neko darīt. Labi. Kas sarunāts? Šeit ir laukums. Man kā zaudētājiem jāstrādā. Labs, normāli. Labs, super, Alter. Vēl tev paldies par sarunu. Paldies tev. Lai izdodās, lai nāk uzvars un viss izdodās, kadrā ziņā. Starnāts, paldies, ka uzaicinājā. Tas lūk šajā rēdījumā arī viss. Gaidam pavasari un esam veseli. Tikamies jau nākošajā rēdījumā. Atā!